mamma strādā avio kompānijā Airbus un māca citiem cilvēkiem, kā labāk saskaitīt lidmašīnās pasažierus. Ja strādā augstrēkuma tīklā un viņam vada elektrību, viņai ļoti daudz starvādi ir. Mana mamma ir medmāsa. Mana mamma strādā pa mākslinieci, un ja pagājušajā gadā piedalījās jārmarkā, un to rādīja ziņās, un viņas glezna karājā šinī skolā pie sienas. Mans tētis ir bruģēšanas priekšnieks, arī pats sev priekšnieks, un viņš ir bruģēšanas amata priekšnieks, bet viņam ļoti daudz, kas zvana, un arī viņam ir gan izai visa pasaule pazīstama. Mans tētis izmeklē noziegumus, viņš komandē policistus un viņš skatās kamerās. Tētis strādā Rīgas gaismē, viņš, ja viņš atrod, kad ir tā kā izdegusi gaisma vai luksofors, viņš paņem tā kā luksoforu un, nu, vai gaismu savu tā kā lukturi un tad iedot tiem, kas ieliek to, tad ieliek un visur spīt. Amigo iniciatīva laimīgām ģimenēm aicina 1. Jūnijā savā darba vietā rīkot darbā bērni dienu un iepazīstināt bērnus ar savu profesiju. Idejas pasākuma organizēšanai atradīsiet laimīgām ģimenēm LV.